Evo, reku aizbraucu Igor 397. Nu, atkal tas vārds, zod. Vai ne? Pirmīt purpulu puma, tagad Igor. Kāds sežons, sežons un reiks, bekons un steiks? Vai pievienot kontaktpersonām. Pa mani Čurčils mērķē. Kas mani pagrūda pie velna idiotu? Ko tu dari, kru... Pa mani šauj, blēt. Oh, Čurčilim Tev pizdīdu. pumestīk parādi tev ekrānu. Tu ka pie dīrsti davai. Nav laika. Davai. Nu davai tam mēģināt, mēģināt spēlēt. Es nevaru, es uzmeslīju to, ka četā to, nu, cita skaits četā to, mēs uzrakam, ja nu nevaru nereikt, vienkārši. Ah, blēķi, suka, artilērija! Ajā, Oskar, pie tevim nebija mazas jāņš šodien? Es nezinu, cik daudz reizi bija tā, ka man ir bail no meitenes. Šī ir Yeah. viena no tām reizēm. Kāpēc? Jo viņa uzvedās tā kā kaut kāda Mirai Nikīči īsti, kad gribētu mani nofapot ar something. Nedod Dievs vēl Gribētu notrāpšu tev vispār. nofapot? Nē, nu, īsti ne jau tā, bet nu, kā kur es gribu, jā? Es vienkārši nesadzirdēju. Es tagad Nē, braukāju. Es domāju, ka viņa gribētu mani noslapkoties, nokrēptu viņu ar kādu meiteni. Nu, viņa jau nezinu par Janas piedzīvojumiem, vēl ko es darīju eksturnīrā. Na, ko tu darīji eksturnīrā? Bet to īsti par koņīšanu nevar saukt, A, jo... ko tu darīji eksturnīrā? Viņa visu laiku... Es? Jā. Tēloju autistu, biju autists. Un jā. Es nezinu, kāpēc, bet tiklīdz es... Tiklīdz es pasēžu ilgāk bezdarbībā un ar mani neviens nerunāja, sāku nest huiņu un runāt ar Madiņu, kas ir ļoti stulbi,
Norābu banu dēļ tā, ka es ar viņu sāku runāt. Da labi. No jā, man bija gada bans, un tad man noņēma to gada banu. Cipo jau parunāju, ej, mādiņ, šo tev 5 lati. Un tu man piecus vārnus. Ne. Nē, es jau ar Tomiņu par šito runāju. Vajadzētu īstenībā uztaisīt opciju kā anbanu pa kaut kādiem 2-3 eiro. Es tev Jā, tad teicu, ka eksus nē. uzspēlnītos. Es tev galīgi saku, ka nē, tev būtu tik daudz autistu. Ak, Dievs. Es vienkārši tā Madiņš nom. būtu bagāts. Madiņš tiktu pie jaunas mašīnas. Ko tu piepisies? Vai Labs ne? plāns. Madiņš būtu apmierināts. Paklausies, man ir labāka ideja. Labāk par 3 eiro, tu samaksā 3 eiro, un tev ir iespēja kādu nobanot. Ah, mani nošāva! Tomiņ, tu zini, kas beigās ar eksu notika? Suka. Tur būtu viens autists, kuram ir nauda, kurš būtu nobanojis i Madiņu, i visus adminus, pilnīgi Eivar, visu eksu, viens pats ar sevi sarakstījies. Nē, mēs varētu veidot jaunus akauntus. Tas bans būtu tikai uz Nika. Nu, Jā. arī īstenībā. Bet jau vairāk mēs veidot, jo tas izmītos Viņam nauda ļoti ar laiku kripi. beigtos, ja vien tas nav digdigs. Unlimited money. Ding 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 Pipipu, jēziņās, pipipipiu. Ah, negriežās. Stūre, opa, es tikko redzēju. Kas te pa mani mēš? Opa, tur kaut kas nāk. Es jūtu, pa mani drīz iemēzīs, jābrauc apakaļ. Opa, es kaut ko redzu. Ai, vairs nē. Čiņ, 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 čiņ. Piu, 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 piu. Ak, Dievs, vi ar teroristiski tā. Es braucu uzreiz. Re, kur braucu, es braukšu pa to celiņu. Pagaidu, kādu valsts ieņemšanu? Mūsu tur to bāzi vajag ieņemt. Re, Nu kur kas cik viņu daudz. ņem? Pretinieki! Kāpēc? Nu kā, kāpēc? Lai Kas viņu uzvarētu pa... spēli, tu tik Tik tikko debils parādās, jautājumus uzdod. Kas